Šodien 9 no 10 uzņēmumiem zaudē naudu, jo neizmanto iespēju būt energoefektīviem, taču iespēja ieviest energoefektivitātes pasākumus ir turpat 95% uzņēmumu. Vai tā būtu iekārta un apgaismojuma nomaiņa, vai atjaunojamo energoresursu un ilgspējīgu transportu izmantošana. Viennozīmīgi tas ir finansiāls ietaupījums, kā arī uzņēmums kļūst konkurētspējīgāks. Patiesībā energoefektivitāte vairs nav modes lieta. Šodien tā ir jebkura uzņēmuma nepieciešamība, lai tas kļūtu ilgspējīgāks. Motivācija katram uzņēmumam sava. Apsteigt konkurenci ar zemāku pašizmaksu, samazināt CO2 izmešus, sakārtot atbilstību sertifikāciju prasībām un galu galā atstāt bērniem zaļāku planētu. Aizvien vairāk uzņēmumu investē konkrētos pasākumos, jo nereti energoefektivitātes aktivitātes atmaksājās 2 līdz 5 gados. Īpaši aktuāli tas ir uzņēmumiem, kuriem energopatēriņš ir nozīmīga izmaksu pozīcija un pārsniec 2000 eiro mēnesī. Neatkarīgi vai tā ir degviela, elektrība vai apkure. Piemēram, tie ir tirdzniecības un sporta centri, viesnīcas, biroju ēkas, noliktavas, pārtiks ražotāji, kokapstrādes un metāla apstrādes uzņēmumi, kā arī visi pārējie, kuru darbību ietekmē energoefektivitātes likums. Uzņēmums, investējot energoefektivitātes pasākumos, var samazināt enerģijas patēriņu un izmaksas līdz 50%. Ir jāteic, lai šī pasaule kļūtu labāka, un uzņēmumi izmanto jaunas un modernas iekārtas, kā arī alternatīvos enerģijas avotus, tādus kā vējš, saule un bioenerģija, tādējādi gan ietaupot naudu, gan samazinot CO2 izmešu daudzumu. Altuma rīcībā ir 20 miljonu eiro, lai atbalstītu uzņēmumus kļūt energoefektīvākiem, neradot papildus slogu uz esošo naudas plūsmu, kā arī ilgtermiņā samazinot izmaksas. Kā to panākt? Altuma ir jauna iespēja. Aizdevumi līdz 2,85 miljonu eiro. Finansējumu līdz 85% no projekta izmaksām. Aizdevuma termiņš ir līdz 7 gadi, saules paneļiem līdz pat 10 gadi. Kredīta apkalpošana tiek sekta ar energoresursu izmaksu ietaupījumu. Un visbeidzot, papildus nav nepieciešams nodrošinājums. Šo iespēju var izmantot arī energoservisa kompānijas, kas nodrošina iekārtu uzstādīšanu, apkalpošanu un nomaiņu. Uzzini vairāk!